Latvija ir vienīgā valsts, kurai ir robeža gan ar Baltkrieviju, gan Krievijas pamatteritoriju. Tādēļ sankciju apiešanas risks pie mums ir krietni augstāks nekā citās Eiropas Savienības valstīs, norāda Finanšu izlūkošanas dienestā. Eiropas Savienībai turpinot palielināt sankcijas pret agresoriem, ievērojam audzis arī dienestā saņemto ziņojumu skaits par iespējamiem sankciju pārkāpumiem. FID vadītāja vietnieks Paulis Iļienkovs vērtē, Latvija ar sankciju izpildi kopumā tiek galā labi, taču līdz šim. Un bieži vien privātajam sektoram, publiskajam sektoram nav izpratnes, pie kuras iestādes vērsties, kura būs nacionālā kompetentā iestāde atbildēt par sankciju izpildes jautājumiem. Ne tikai tas, ka bija ļoti sadrumstalota konsultācija, gan sniegšana, gan atļauju sniegšana sankciju jomā virknē aspektu, nemaz nebija atbildīgās institūcijas, kas vispār varēja sniegt viedokli vai atļaujas piešķirt. Finanšu izlūkošanas dienests atzīmē, ka ar sankciju izpildi vairumam sektoru klājies labi, taču ir arī nozares, kur tas mēdz pieklibot. Tā piemēram tendence tīši vai neapzināti pārkāpt sankcijas, visvairāk novērot jomās, kas saistītas ar sankcijām pakļauto preču transportēšanu, tirdzniecību un ražošanu. Ar šīm nozarēm tātad mēs plānojam runāt vairāk, skaidrot viņiem sankciju piemērojamo regulējumu, un dot iespējams vadlīnijas norādes par to, kā nodrošināties, ka viņi neapzināti netiek iesaistīti sankciju apiešanas schēmās, kā pārliecināties par darījumu partneriem un tam līdzīgi. Dienestam pārņemot sankciju kontroli, turpmāk publiski būs pieejamas arī sankcionētās personas. Cik daudz viņu naudas iesaldēts, kādi transportlīdzekļi arestēti un kādi nekustamo īpašumu Latvijā pieder šiem cilvēkiem. Publicējot šādu nekustamo īpašumu sarakstu, mēs nodrošinām, ka sabiedrībā ir informācija, kuri ir tie nekustamie īpašumi, kurus tātad noteikti nedrīkst pirkt, noteikti nedrīkst tīrēt, tādā veidā darot pieejamus līdzekļus personām, kas ir iekļautas sankciju sarakstos. FID jaunie pienākumi spēkā stāsies no 1. aprīļa. Krišs Kairs, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.